Kuldīgas novada domas deputāti. Mēs jums sūtam video. Mēs, Ēdoles iedzīvotājiem, esam sanākuši kopā, lai pateiktu jums, pietiek. Pietiek vienreiz par mums ņirgāties un pietiek arī melot. Mēs vēlamies, lai jūs pildītu 1. septembrī dotos solījumus. Saglabāt Ēdoles skolu. Saglabāt skolu, kurā ir salīdzinoši augsts sasnieguma rezultāti. Saglabāt skolu, kurā mācās ne tikai Ēdoles skolnieki, bet arī skolnieki no Kuldīgas, Priedainas, Alsungas un Gudiniekiem. Ēdoles bērniem ir jāmaksā par jūsu Kuldīgas novada domes lielajiem parādiem, ar kuriem netiekat galā. Vai mūsu bērniem ir jāmaksā par jūsu UNESCO svinībām, kurām bija nepieciešams 100,000 eiro? Vai Ēdoles pamatskolas bērniem ir jāmaksā par Kuldīgas centra vidusskolas renovāciju? Visur nauda atrodas, bet tikai ne mūsu skolai. Ir ļoti žēl, ka mums bija jāievēlē tāda deputāta, kur domā tikai par turismu attīstību Kuldīgā, nevis mūsu novada bērniem, kas ir mūsu nākotne. Pašā lēmums, kurā jūs ietekmēsiet nevis savu bērnu, bet mūsu bērnu likteni. Jūs raustīsiet nevis savus bērnus, bet mūsu bērnus. Pavēlēsiet mūsu bērniem, nevis savējiem. Jūs savā balsojumā parādīsiet savu attieksmi pret mūsu bērniem. Deputāti, mēs vēlamies, lai jūs mūs dzirdat. Es jums teikšu tā, neignorēt mūs. Ēdoles pamatskola ir pastāvējusi 200 gadus. Neviena valdība, neviens karš viņu nav iznīcinājis. Tagad atnāca brīvā Latvija tādi kā jūs un gribat nolikvidēt Ēdoles skolu. Jums kauns ir vai nav? Tuvojās pašvaldību vēlēšanas. Jūs varat tajās nepiedalīties, ja domājat slēgt Ēdoles skolu.